Mani sauc Zandis. Par savu dzimto vietu saucu Rugāju pagastu Balvu novadā, kur pavadīju savu bērnību un pusauģa gadus. Sevi raksturoju kā piedzīvojumu meklētāju un ceļotāju. Kāpēc? Jo tas sniedz jaunu pieredzi un citu skatu uz pasauli. Viens no maniem hobijiem ir kulinārija, kas ļauj attīstīt manu radošo pusi, izmēģinot dažādas ēdienu un garšu kombinācijas. Mani sauc Dārta. Esmu vienkārša, smaidīga 20 gadus veca meitene, kura nāk no vienas no visskaistākajām vietām Latvijā – Cēsīm. Lai arī tagad par savām mājām varu saukt Valmieru, tieši dzimtā pilsēta ir tā, kas mani vislabāk raksturo un kur jūtos patiesi labi. Brīvajā laikā es dziedu Vidzemes augstskolas korī Skan un izbaudu laiku pie dabas. Interesējos par teātri, literatūru, mūziku un psiholoģiju. Šobrīd studēju 4. kursā Vidzemes augstskolas programmā Turisma organizācija un vadība. Iestājoties augstskolā, kā jau visiem studentiem, bija neziņa un interese par to, ko sagaidīt nākotnē. Bet atrodoties jau finiša taisnē, varu teikt, ka augstskola ir devusi man pieredzi, iemaņas un jaunus kontaktus, ko varu izmantot, lai pilnveidotu sevi, kāpjot pa karjeras kāpnēm. Esmu cilvēks, kurš uzskata, ka vienmēr var darīt vairāk, tāpēc mana ikdiena ir diezgan piepildīta. Jau 2. gadu studēju Vidzemes augstskolā, kur apgūstu žurnālista un mēdīju speciālista profesiju. Studijas Vidzemes augstskolā man ir iepazīstinājušas ne tikai ar brīnišķīgiem cilvēkiem, ko sauc par saviem draugiem, bet arī sniedz iespēju sevi izaicināt, rūdīt raksturu un rosina interesi pētīt, analizēt un uzdot jautājumus. Mēs, Dārta un Zandis, pieņēmām izaicinājumu. Dokumentālā raidījumā Anatomija izaicinājums mēs iejutīsimies Nacionālo bruņoto spēku ikdienā. Mēs viesosimies Nacionālo bruņoto spēku sauszemes spēkos, jūras spēkos un gaisa spēkos. Mēs nakšņosim meža vidū, meklēsim un glābsim cietušos un pacelsimies spārnos. Nacionālos bruņotos spēkus veido regulārie spēki, jeb profesionālā dienesta karavīri, zemessardze un NBS rezerve. Bruņoto spēku rezervi veido rezerves karavīri un rezervisti. Rezerves karavīrs ir Latvijas pilsonis, kurš pilda dienestu Nacionālo bruņoto spēku rezervē. Savukārt rezervists ir Latvijas pilsonis, kurš ieskaitīts bruņoto spēku rezervē un tikai mobilizācijas gadījumā var tikt iesaukts aktīvajā dienestā. Rezervistam nav iepriekšējās militārās pieredzes. Vai nu viņš ir dienējis tikai obligātajā militārajā dienestā, bet viņš var brīvprātīgi pieteikties militārās apmācības kursam, pēc kura sekmīgas apgūšanas rezervistu ieskaita rezerves karavīros. Mēs aizbraucām uz instruktoru skolu, mums iedeva apģērbu, un man bija zābe, kas bija tikpat veca kā es, kas arī bija interesanti, 20 gadus veca zābaki, bet šie zābaki patiesībā izglāba manas turpmākās 2 dienas, jo ja man to nebūtu, man vienkārši būtu auzas, kājas būtu slapjas, un tas pieredze būtu krietni švakāka. Tātad, kad mēs saņēmām visas savas formas un ekipējumu, mēs devāmies ar kravas mašīnu uz noteikto lokāciju, kur mēs arī apmetāmies. Pirmā emocija, kas man bija, kad mēs ieraudzījām visus pārējos kolēģus un to kravas mašīnu, es paskatījos uz Dārtu un sapratu, mēs tiešām šo sāksim. Tā kā tiešām mēs piedalāmies šajā projektā, un mēs tiešām būsim viņu ādā, un mēs darīsim lietas ar viņiem kopā. Visus tos uzdevumus un ko viņi dara ikdienā. Jā, no sākuma tiešām bija ļoti šokējoši. Es teikšu, ka tu saģērbies, un mēs tur vēl kaut ko smējāmies, ākstījāmies. Tas nelikās nopietni. Tad tu izej ārā, tu nostājies pie tās mašīnas, un tu redz, viņi tur maršē. Un es esmu no Cēsīm, es esmu redzējis, kā tās mašīnas brauka apkārt. Es nekad dzīvē neiedomātos, ka es tur nonāktu. Tā kā tas bija tiešām tāds šokējošs, teiksim tā. Un arī mazliet surreāla sajūta bija posmā, dodoties no Cēsīm uz to lokāciju. Vēl lietus līst,
Un tad tiešām bija sajūta, ka tu tiešām dodies kādā uzdevumā un apmācībās, Jā, ka tu tur esi tajā momentā. Diezgan nopietni. Sveicināti! Patreiz Nacionālo bruņoto spēku institūta skolā notiek rezerves karavīru iemaņu atjaunošanas kurs. Labdien! Labdien! Varbūt varat pastāstīt, ko tas īsti nozīmē, kādas iemaņas tad tiek apgūtas? Mēs apgūstam ieroču apmācību, lai tie spētu darboties ar vienībā esošajiem ieročiem, kā arī laukauju iemaņas. Tālāk mēs ejam uz kolektīvu apmācību, kas tad ir šajā gadījumā speciālista apmācība pie perimetra aizsardzības, jeb bāzes aizsardzība. Un noslēdzošā fāze ir kompleksais vingrinājums, kur tad šie pirmie 2 posmi tiek pārbaudīti un eskalēta situācija, lai pietuvinātu tuvāk realitātei. Un kā ir, vai ir kaut kāds noslēguma eksāmens, kurš ir jānokārto, lai tu būtu uzskatīts, ka tu esi nokārtojis šo kursu? Jā, tad principā kursa laikā nepārtraukti rezerves karavīri tiek vērtēti gan šaušanas apmācībā, gan arī laukauju iemaņu apmācībā. Un tas noslēguma pārbaudījums, kas ir tas kompleksais vingrinājums, kuru viņi arī tad pildīs šajā kursā, tad tur viņi tikai tiek testēti, kā viņi spēja reaģēt uz konkrētām sāsinātām situācijām un spēja izpildīt mūsu dotos uzdevumus. Un cik ilgi ir šis posms, kad ir jāiet šīs apmācības? Jā, tad rezervistu kurs, lai kļūtu par rezerves karavīru, notiek 3 nedēļu apmācība, un pēc tam ir 2 nedēļu kurs, kur tad tiek šīs iemaņas uzturētas un atsveidzināts. Vispār bija, manuprāt, ļoti forši sajūta, jo man paša sākuma bija, mēs strādājām kā komanda. Un to komandas sajūtu, kas turpinājās arī 2 dienu garumā, tu vari uzreiz jau to just. Man gan brīžiem likās, ka es viņiem maisos pa kājām, ka es īsti nepalīdzu, ka es tur tikai stāvu kā muļķis, nezinu, kur man tagad, kā man tagad. Bet jā, tā komandas sajūta, to uzreiz varēja sajust. Jā, es varu piekrist Dārtai, tad, kad mēs arī taisījām to visu apmetni, cēlām teltis, kad mēs padevām tās trubas, laikam, vai jā, kas tas skaitās? Metālstieņi kaut kādā. Jā, kaut kas tam līdzīgi, tad mēs arī jutām to komandas spēku, ka tas ir daļa no komandas un ka tev ir jādarbojas tajā. Pirms mēs devāmies uz medicīnisko uzdevumu, mums vēl bija jāsoļo, jāmaršē. Un tas arī mazliet bija tā, kad tu apstājies un tad tu vienkārši centies viņus panākt. Un tu tā kā domā, lai tikai aizmugurē cilvēki tev neuzkāp uz kājām. Tad tu vienkārši centies vienā ritmā ar viņiem doties. Esmu virsseržante Liesma Puduli un tiekamies pirmās palīdzības nodarbībā. Un šeit atgādināsimies un nostiprināsim pamata iemaņas kaujā cietušo aprūpes principos. Atceramies, kaujā cietušo aprūpe sastāvēja no 3 posmiem. Lietām, ko mēs darām un ko mēs nedaram nedrošajā vietā. Jā? Lietām, ko mēs darām nonākot aizsegā. Nu, tad pēc tam evakuācijas fāze, bet tas jau šajā brīdī uz mums tā kā mazāk attieksies. No sākuma bija teorētiskā daļa, un pēc tam mēs to darījām praktiski. Tas, ko es atceros, man bija
Tas bija mūsu pirmais uzdevums pa lielam, tāds nopietnais, un bija tāds tiešām šoks. Liekas, šis ir pa īstam, un šādi gadījumi mēdz notikt, un tev ir jāzina, kā rīkoties. Un cik svarīgi tomēr ir šādas mācības, ka tu spēj iziet, un nevis, protams, ka kaujas laikā tev būs tāds šoks, un kas man tagad, kur man tagad, bet ka tev tomēr ir arī praktiski jāiziet tam visam cauri. Atšaudē! Atšaudē! Tad, kad mēs pildījām praktiski, personīgi man tas bija mulsinoši, jo es aizmirsu tās komandas. Tāda bija uguns un tā tālāk. Es tā īsti konkrēti tagad neatceros. Un tad, kad tu to dari dzīvē, tad ir mazliet stress. Un tad jau viss notiek ļoti operatīvi un ātri. Un, nezinu, tad tu kaut kur paklūpi vēl un nokrīti. Bet moments, ko es gribēju pieminēt par tiem zilajiem ieročiem, tiem neīstajiem ieročiem, ko mums pašā sākumā iedeva, kad tu viņu nevarēji pazaudēt. Jā. Un, man liekas, mums bija momenti, kad viņu nezini, kur viņu nolikt. Bet, kas arī interesantās butaforijas liekas, kas tur tāds gan jau kaut kāds spēļu ierocīši. Viņas bija smagas, viņas bija tikpat smagas, cik parasti ieroči mēs pat salīdzinājām. Koordināšu noteikšana. Ķersimies klāt tātad šai te lietai, lai jūs varētu pateikt precīzi, kur jūs atrodaties, vai lai jūs varētu, dodoties uzdevumā, aiziet uz konkrēto vietu, kas jums tiks iedots atbilstoši koordinātēm. Tas ir cipars salikums, kur tiek apzīmēta kaut kāda konkrēta vieta. Vai ne? Visi redz tik tālu, ko es te ir uzzīmējis aptuveni. Tieši tā. Tad kas šis varētu būt bijis pa apzīmējumu? Viensēta. Par upjo. Māja. Apbūve. Viensēta. 4 stūrīts ar melnu stūrīti, tātad atceramies, tā ir viensēta. Ja būs apbūve, viņa būs melna. Šitāds te. Baznīca. Saldējums. Nokrits zemē saldējums, ne? Jā. Nē, tornis. Vieglas konstrukcijas tornis. Ja būs šādi. Tad smagas konstrukcijas tornis. Tieši tā, tad būs smaga konstrukcija. Otrā pusē ir špikers, ja jūs neesat pārliecināti par kādu no topogrāfiskiem apzīmējumiem, tie ejošākie, tā tad ir sazīmēti tur. Mums mācīja, kā noteikt koordinātas, teoriju. Un tad mums bija praktiski dabā, man liekas, bija 5 objekti. Jā, un jānosaka tie objekti ar kompasu, kur viņš atrodas. Un tad bija jāsazinās ar virsseržantu. Par rāciju bija jāsazinās. Jā, par rāciju. Personīgi man negāja viegli ar koordināciju noteikšanu, kad mēs to teorētiski visu darījām. Bet paldies Edvardam, man liekas, tā viņu sauc. Edmunds. Kurš mums palīdzēja, jo mēs bijām viņu vienā komandā. Un bez viņa, man liekas, mēs to uzdevumu pildītu pusi dienas, tieši to praktisko uzdevumu. Jo tiešām pēc tās pirmās pusstundas mēs bijām atraduši vienu punktu. Bija tāds viss. Es negribu, es nevaru. Un nebija tā, ka kāds kādam teiktu priekšā, jo mēs palikām godpilnajā pēdējā vietā. Jā. Romeo, Bravo 1. Pirmais punkts sasniegts. Beidzu. Tātad mēs sazinājāmies ar virsseržantu, Romeo, informēju, un tad mēs nosaucām objektu. Es to daļu pateicu. Es īsti nesadzirdēju, ko viņš teica. Es aizmirsu, mūsu kolēģis, viņš kaut ko priekšā teica, bet es īsti nesadzirdēju. Es apmulsu un es nospēdu rāciju un saku, halo. Un, protams, kaut ko nepareizi pateicu.
Bet iemācījos, un nākamajās reizēs es teicu pareizi. Jā, visiem bija lielais smieklis par to. Pēc tam man bija tāds foršs, patīkams nogurums. Gribējās vienkārši pačučēt, teikšu godīgi. Filmēšanas komanda aizbrauca prom, un mēs palikām vieni paši. Un tajā brīdī man bija tāds, kāpēc viņi mūs atstāja? Nu, nekas tāds šobrīd nenotiek, un man bija baigi skumīgi. Tas bija, man liekas, vienīgais lūzuma punkts Sauszemes spēkos. Tēmas iekārtojas, ir kā vēl tēmē līdz iekārtojas, notēmē. Nospiedošo uguri. Vislabāk man patika moments, kad mums pašiem iedeva tos ieročus notēmēt un izšaut. Jā. Tas man ļoti patika. Jo tā bija man pirmā reize, kad es izšāvu. Cik ātri cilvēks var pierast pie lietām, jo sākumā tas bija tāds ārprāts. Es vispār nezinu, kas man te jādara, kā mēs tagad izspēlējam kaut kādas kaujas situācijas, ko. Bet pēc tam jau vakarā tu jau tā aptuveni saproti, kā tas notiek, kas tev jādara, kur tev jādara. Tu vairs nav tā sajūta, ka tu maizies pa kājām. Jā, jo tev iemet vienkārši svešā vidē, kā zaļu gurķi, un darbojies. Jā, tā bija. Uz vietas mācies un seko līdzi notikumiem. Да, там. Tam man lāzes. Naktī viens no pēdējiem uzdevumiem mums bija, mēs gājām ārā nakts apmācības. Tur bija ļoti interesanti, ko viņš stāstīja par to, kā tev ir jāuzvedās, ka tu ļoti bieži, cik labi var redzēt, piemēram, ka cilvēks smēķē naktī, vai ka tev jāpiet 30 minūtēm, lai tu pierastu pie tumsas, lai tev acis pierastu pie tumsas. Un arī es zinu, ka tev tika dot iespēja arī signāla raķeti izšaut. Pagaidiet, kamēr raķete nav iedegusies, un tad lēnām līdz ar raķetes, kā saka, tuvošanos zemē, tad paši arī lēnām samaziniet silueti. Tikai, kā gatavs, tad šauj augšā. Kur būs viņš bija jākas? Tas pa daudz, viss galvas izšauj, ja? Tu turi to signālu raķeti rokās, un viņi izšājās ar lielu spēku. Tu vienkārši domā, lai tik neizšauj kādam nejauši. Nedod Dievs, kaut kas nesanāk nejauši. Bet viss sanāca labi, un mums arī, protams, iedeva brilles, lai mēs neapžulstam. Jo mums arī par to mācīja, ka tiešām var apžulbt. Un jā, tu izšauj to signālu raķeti, un tu tiešām saproti to, ka teorija ir īstajā dzīvē. Tā kā mums stāstīja, tā arī ir. Un tas bija tiešām tāds adrenalīna moments. Es atceros to, ka izšāva to signālu raķeti, un tad tu varēji redzēt divi veidi, kā cilvēks var nozust. Vai nu viņš ātri nokrīt, vai arī viņš lēnām pietupjās. Un runājot par maiņām, tad mums bija naktsmaiņas, sadalījāmies pa pāriem, un katram pārim bija jāapsargā teritorija 1 stundu, man liekas bija.
Un es biju, man liekas, no 4 līdz 5. Es biju no 2 līdz 3. Un man ļoti patikās vienīgais. Es cēlos, es vilku tos zābakus, lai ietu ārā. Man liekas, tas visu teltu uzmodināja. Es jau biju pirms gulētiešanas salikus savus zābaciņus visu tā, lai es ātri varētu tikt prom, bet man neizdevās nekas. Jā. Jo es dzirdēju, ka kāds tur jau sāka kušināties un tur jau bezmazliet kušināt. Tā kā man bija žēl savu biedru par to, bet es atvainojos. Mēs runājām ar viņiem, tad, kad prasījām jautājumu, kāpēc tu esi šeit, tad vairākas atbildes izskanēja, ka tiešām tā kā par valsti un par valsts aizsardzību, un ka tas ir tāds gods arī tur būt un mācīties kopā ar visiem un iespējams vajadzībā. Jā. Aizstāvēt savu valsti. Jā, tas ļoti svarīgi. Un tas arī nav kaut kāds pārspīlēts patriotisms. Man liekas, tas zināšanas, ko tur iegūsti, tas gan praktiski tev ļoti noder, gan arī tev kā cilvēkam. Es pat 2 dienu laikā, man liekas, es aizbraucu tur kā viena dārta un es atgriezos kā mazliet cits cilvēks. Es domāju, ka savā ziņā es savu raksturu kaut kā norodīju, noslīpēju. Jā, jo pirms mēs piedalījāmies šajā projektā, vismaz man nebija tādas pieredzes. Un tad, kad tu izēji to pieredzi, tad tu saproti, tos cilvēkus, kas tur iet, ko viņi dara, kā viņi jūtās un kā tas ir uz tavas ādas. Jā, un viņi visu laiku teica, nāciet, jūs arī piesakaties, jūs arī, un es visu laiku teicu, jā. Bet aizbraucot prom, es tiešām sāku par to domāt, kāpēc nē? Svarīgākie NBS jūras spēku uzdevumi ir nodrošināt valsts teritoriālās jūras aizsardzību un meklēt un iznīcināt jūrā sprādzienu bīstamus priekšmetus. Lai uzlabotu mīnu meklēšanas spējas, katru gadu noteikts skaits kuģu piedalās mīnu meklēšanas un iznīcināšanas mācībās un operācijās Baltijas jūrā. Tāpat jūras spēki nodrošina krasta apsardzi, koordinē un veic cilvēku meklēšanas un glābšanas darbus jūrā, nodrošina ekoloģisko uzraudzību un likvidē jūrā notikušo avāriju sekas, tostarp novērš naftas produktu piesārņojumu. Laipni aicināts krasta apsardzes dienestu. Labdien! Labdien! Varbūt varat pastāstīt, ko jūs izdarat un kas ir šī vieta un ko šeit dara? Ikdienas pienākumos, ja jūrā viss ir mierīgi, tad mēs gatavojamies nelaimēji. Tādā ziņā, ka mēs uzturam šo te gatavību koordinēt pasākumus, ko nepieciešams darīt, kad notiek jūrā nelaime. Vai nelaimes gadījumi notiek daudz? Jā. Tā kā jūs pieredzē? Jā, notiek daudz, protams. Jā. Konkrēti mēs dzīvojam drošā vietā. Latvijas jūra un visi mūsu ūdeņi ap Latviju ir salīdzinoši droši. Kuģošanas intensitāte diezgan liela, bet esam drošā azotē, tā teikt. Un kas ir tie biežākie nelaimes gadījumi, ko jums ir jāatbild? Tā ir cilvēku meklēšana? Tā ir cilvēku meklēšana. Tie pārsvarā pazuduši cilvēki. Idejiski mūsu dienests ir radīts, lai nodrošinātu drošību tieši kuģotājiem, tirdzniecības flotes jūrniekiem, kara jūrniekiem, bet mēs ikdienā nodarbojamies lielā mērā ar atpūtnieku meklēšanu. Mēs nonācām koordinācijas centrā. Šī tā vieta, kur mēs žonglējam šīs informatīvās bumbas, lai pēc iespējas noturētu kontroli pār situāciju, darbojoties ar informāciju. To mums palīdz visi šie ekrāni. Ekrāni nav pamatinstruments, tas ir vienkārši informācijas attēlošanas forma. Kas tad ir šī informācija, ko jūs žonglējat? Tā ir dažāda veida un dažāda rakstura informācija. Šī ir vizuālā informācija par kuģiem jūrā. Šī konkrēti ir operatīva rakstura sarakste ar citiem dienestiem. Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests, neatliekamās medicīnas palīdzības dienests, tāda rakstura. Tālāk ir operatīvā informācija par laikapstākļiem. Tātad, principā, ir notikusi nelaime, cilvēks ir pazudis,
šeit pie jums nonāk ziņa. Ir tāds gadījums, un jūs tālāk rīkojaties. Jūs tātad pārbaudat, vai tā ir patiesība, un tad operatīvi mēģināt nosūtīt kādu, kas atrisināt šo lietu. Ja? Aptuveni tā, diezgan precīzi. Protams, kad tas nonāk līdz izpildei, tad rodas tie ikdienišķie sarežģījumi. Kādi pārpratumi rodas informācijas apmaiņas brīdī, vai kāds kuģis varbūt nevar iedarbināt dzinēju, ko sūtīt palīgā. Tā kā visi šie ikdienas jautājumi un ikdienas rūpes papildina rutīnu. Tagad mēs strādāsim ar Latvijā unikālu sakaru sistēmu, kas dod mums iespēju runāt ar kuģiem mūsu atbildības zonā, jebkurā vietā, un dzirdēt visas kuģu sarunas. Gandrīz visas, kuras viņi grib, lai mēs dzirdētu. Sistēma vadās caur datoru, un faktiskā darbība izpilde notiek gar visu piekrasti. Krastapsardzes dienas pāraudzībā ir arī 16 ārējie postiņi pa visu piekrasti, kur šīs stācijas ir uzstādītas. Uztveršanai un raidīšanai. Tā kā šeit jūs izvēlēsieties, kuru torni ieslēgt un kuru raidstaciju ieslēgt un ar ko runāt. Mācības. Labdien, braucu ar ūdens motociklu, nokrita ūdenī un stipri sasita muguru. Es redzu krastu, bet nevaru aizpeldēt līdz viņam, sāp kājas. Vai zināt, kur esat? Klausos. Es varu jums iedot koordinātes, man ir gudrais pulkstenis. 5, 7, 0. Viss sākās ar to, ka man bija jāpieņem šis zvans. Es arī nezināju, kā to dara. Jo zvana tas cilvēks, es no sākuma domāju, ka tas būs kaut kāds robots, bez mazai ierakstīts saruna, un man būs tikai, tā. Bet tas bija īsts cilvēks ar īstām atbildēm, un es tā kā piefiksēju to koordinātu, ko viņš man saka, un viņš pārstāja runāt. Un es saku, labi, paldies, tūlīt būsim klāt. Bet tad viņš man jautāja, vai man nevajag otru daļu no koordinātas. Tad es tiešām atkal sajūtos kā pilnīgi muļķi, jo es jau zinu, ka koordinātai jāsastāv no 2 daļām, bet es nezinu, kas man tajā brīdī notika, ka man pilnīgi aizslēdzās ciet un ka es nespēju ātri reaģēt. Bet jā, tad beigās tikām galā ar tām koordinātēm, tad es nodevu tev, un tad tavā rīcībā bija noteikti nolicis kartas to. Paldies. To? Tagad jānosaka koordinātas. Šeit. Sanāk šeit, vai ne? Jā. Ticami? Ka tur ar ūdens mocu brauc? Nē. Viņš informāciju nolasīja no savas viedierīces. Jautājums ir, vai šī viedierīce attēloja tādā pašā valodā, kādā mēs zinām? Droši vien grādus pareizi. Tad pieņemsim, ka komats jāliek šeit. Un 24 grādi šeit, ja tā ir Rīga. Mans uzdevums bija sameklēt uz kartes apmēram, kur cietušais atrodas, un pēc koordinātēm arī atzīmēt pareizi. Tas, es varu teikt, bija vieglāk mazliet nekā sauszemes spēkos. Bet beigās visu pareizi noteicām, protams, ar palīdzību mazliet. Jā, palīdzību vajadzēja. Jā, tur noteikti vajag palīdzību. Tad devāmies tālāk. Devāmies ārā, un mums iedeva hidrotērps. Ko es atceros par hidrotērpu, bija ļoti interesanta sajūta, ka tu uzvelc viņu, tu izspied to gaisu un tev visu ķermeni apņem tas tērps. Un, es jutos kā mazs kosmonautiņš no kaut kādas multenes patiesībā. Un tad sekoja uzdevums, kad mums bija ar tām koordinātām. Koordinātas mums bija jāpaņem līdzi, labi, ka mēs paņēmām līdzi. Atkal mēs bijām mazliet aizmaršīgi, mēs neko nepierakstījām. Labi, ka mums bija palīdzība no zāles un mums atnes tās koordinātas. Un tev bija viņas jāieved iekšā tajā monitorā. Mans uzdevums bija noteikt tās koordinātas tātad tajā laivā, sistēmā. Un man bija kolēģis, kas bija šoferis, un es vienkārši rādīju virzienus, kur ir doties pēc tās kartes.
mēs braucam ļoti forši sajūta. Es jutos kā atpūtas braucienā, tev tur vējš, tur lāsis iekšā sajā. Ļoti forši tāda sajūta, vai ne? Un tad viņš saka, labi, tagad skatieties, mēs esam tajā apvidū, kur vajadzētu būt tam cietušiem. Un es tā kā ierauzu, jā, tur kaut kas peld, es saku, re, kur ir? Un mēs piebraucam klāt, un es atceros to šoku, kas man bija. Es piebraucu, un vienkārši acis lielas paliek, un es vienkārši iebļāvos, bet tas ir īsts cilvēks. Es biju gaidījis, ka tur būs kaut kāds sievas gumijas lieta, nezinu, kas peld. 3, 2, 1! Palīdzēt? Jā! Viņam vēl! Aiziet, 2! Viņš bija ļoti smags. Jā, viņam bija. Man liekas, viņi bija izvēlējušies visgarāko puisi, kāds bija pieejams. Un es atceros to momentu, mums izstāst, un mēs tā kā grasamies celt viņu, un tad mēs uz 3 celsim, tad 1, 2. Un mēs, kad mēs to skaļi izdvešam, tā kā to skaļu, un mēs viņu nevaram pacelt. Mēs saprotam, mēs skaties, un mēs nevaram viņu pacelt. Protams, mums kolēģi pēc tam palīdzēja viņu iecelt. Jā, un nākamais mūsu uzdevums pēc cilvēku nogādāšanas krastā mums bija jāsavāc. Protams, tā nebija īsta situācija. Mēs iztēlojāmies, izspēlējām gadījumu, ka jūrā izplūdusi nafta. Un mums šī nafta ir jānorobežo un jāsavāc. Jā. Sākās ar to, ka mēs izritinājām to oranžo... Desas, man liekas, viņi sauca viņu par desām. Tādas lielas oranžas garas desas. Mēs šīs oranžās desas, mēs viņus izriprinājām ārās, sapūtām ar gaisu vienu daļu, un tad mēs mēs rādījām, ka viņi drīkst virzīt iekšā ūdenī. Tas arī bija interesanti. Jā, tur bija tas slīpums, un tur bija ūdens, un tajā ūdenī bija tās aļas. Tas, protams, tā kā, mums izstāstīja nepaslīdēt, tā kā man tas atmiņā ir. Kā nu bijis, kā nu nebijis, es kaut kā vienu kāju ielieku un bams, ieslīd ūdenī. Jā, tā kā pāris sekundes pēc tam, kad tev saka, lai tu esi uzmanīgs. Mums neietriekties kaut kur. Mēs norobežojam to teritoriju, un tad mēs gājām ar laivu un vācām. Un mēs bijām gan tajā pie tās praktiskās darbošanas, gan kā kuģa kapteiņi darbojāmies, kas arī bija pirmā reize. Jā, mums tad izstāstīja, kad mēs visu to sagatavojam, mums izstāstīja, kur tā nafta dodas, kad tā deseri nostiepta tajā upē. Jā, es nezinu, kā tu, bet kad man bija iespējas turēt, man bija tāda varana sajūta, teiksim tā. Es no sākuma diezgan bailīgi tur, bet beigās jau viņš tam šoferītim bija, man liekas, mani jānomierina mazliet, ka es nedrīkstu tik traki aizrauties. Tas, kas man visvairāk atpalika, tāda pēcgarša pēc jūras spēkiem ir, mēs to ļoti bieži uztverām kā joku, kā tādu spēli, bet, kad tu padomā, tie ir īsti cilvēki, viņi tur glābi citus, viņi meklē cilvēkus, un no viņu rīcības un viņu izlēmības un rīcības ātruma ir atkarīgs to, vai kāds dzīvos vai nē. Ja es savā darbā vai savā ikdienā pieļauju kādu kļūdu, tas ne uz vienu tā konkrēti neatspēlēs, bet tur ir pavisam cits stāsts.
sapnis pacelties spārnos kā putnam ir tikpat sens kā pati cilvēce. NBS gaisa spēki nodrošina mūsu valsts gaisa telpas kontrolu un aizsardzību, kā arī veids gaisa transporta uzdevumus. Tāpat gaisa spēku karavīri piedalās avārijas, ugunsdzēsības un glābšanas darbos un ārkārtējo situāciju izraisīto seku likvidēšanā, kā arī cilvēku un dažādu objektu meklēšanas vai glābšanas darbos. Tātad mēs devāmies uz gaisa spēkiem, uz bāzi, kur mūs tātad sagaidīja Lielvārdē. Pirmais uzdevums gaisa spēkos, kas mums bija jāveic, bija noteikti tātad, vai vienam no lidaparātiem nebija kaut kādas problēmas, vai nu buktes, vai arī kaut kādu skrūve, vai kas. Jā. Un mums bija kopā jāatrod 5 problēmas, vispirms vienā pusē un tad otrā pusē. Es tikai zinu to, ka es tik cītīgi pārbaudīju, ka man pēc tam visas pirkstu rokas bija eļļā. Jā. Bet es nezinu, kā tev, man liekas, tu atradi kādu? Vienu. Ja godīgi, es neatradu nevienu. Jā, es, man liekas, 1 vai 2 atradu, tā kā es kaut kur varēju uzsist sev uz pleca. Jā. Bet jā, pirms katra lidojuma viņi veic šo darbu, pārbaudu, vai lidmašīna viss ir kārtībā. Ko jūs darat ar šo mašīnīti? Kādus uzdevumus jūs veicat? Tātad ar šo mašīnu mēs pārvietojam gaisa kuģus gan no stāvvietas uz stāvvietu, gan no angāra uz stāvvietu un no stāvvietas atpakaļ uz angāru. Šis ir mums pieejamais lielākais vilcējs. Pietiekami jaudīgs, lai vilktu arī C-17 lidmašīnu. Jūs savu lidmašīnu kaut kā uzsēdināt virsū, un tad jūs vienkārši stūrējat? Nē, katram gaisa kuģim ir savs saucamais stāvbārs, kas tiek piestiprināts pie gaisa kuģa šasies. Un tad, kad viņš ir piestiprināts pie gaisa kuģa šasies, tad jau tālāk mēs piebraucam ar vilcēju. Pēc kustību žestiem mums parāda, kā precīzāk tuvāk piebraukt, un tad pieāķējamies vai nu šeit te priekšpusē pie sakabes vai aizmugurē. Ir speciālā mašīna, kas velk tos lidaparātus ārā, un mēs to lielo dzelzi piestiprinājām pie tās mašīnas ar speciālajiem āķiem, un tad mēs viņu vilkām ārā. Mēs viņu nevilkām ārā, bet mēs... Mašīnu šoferis vilka, mēs rādījām, kad drīkst un kad ir jāapstājās. Jā. Nu tā, lai, piemēram, lidmašīna ejot ārā no angāra, lai viņi nepaliek bez spāna, piemēram. Jā. Tā, lai viss būtu pa smuku un tu varētu pēc tam lidot ar viņu. Jā, bet atkal tas moments, kad rādi jā, tā kā droši var doties, tas moments, tu skaties aizmugurē, vai tas spāns tiešām neietrieksies tajā sienā. Nu jā, un pēc tā uzdevuma, kad tika izvilkts lidaparāts, mēs aizvilkām trepes līdz lidmašīnai. Mums parādīja, kurā vietā pievieno degvielu, kā viņi uzpilda lidmašīnu. Es nezināju, piemēram, man likās, ka tas ir kaut kur apakšā vai kā, bet tas ir spārnā. Viņš arī teica, ka katru reizi, kad tiek pildīta degviela, blakus ir ugunsdzēsēja mašīna. Jā, un pēc tam mums bija iespēja iejusties otrā pusē, kā ir būt ugunsdzēsējiem šajā gadījumā, kad tiek uzpildīta lidmašīna ar degvielu. Fire 1, izbraukums 3. pedālu, R2 uzpildē.
interesanti. Atkal jauni tērpi, ļoti smagi tērpi, bet viņi teica, līdz 800 grādiem tu vari atrasties 3 līdz 4 minūtes. Jā, lielā karstumā viņi var izturēt, man liekas, 5 minūtes. Jā, bet šie bija no visiem tērpiem, ko mēs visā laikā vilkām. Šī projekta laikā šie bija vissmagākie. Jā, un tad mēs braucām uz izsaukumu. Uz izsaukumu, ka ir jāpild degviela, kad varējām iekāpt tajā milzīgajā ugunsdzēsēju mašīnā. Tas mehānisms, kur ir daudz podziņu un ir tik daudz, teiksim tā, dažādu ekrānu un es pēc nodomāju, kā viņi to visu saprot. Jā, bet it kā liekas, kas tur tāds pa lielam, vai ne? Tu vienkārši tur iekāp, brauc ar mašīnu, bet jā, ka tev ir jāsaprot, tev ir tāds pumpas un šī tāds pumpas un lai tas viss kārtīgi darbotos kopā, tikai loģiski. Tad labdien apkalpe, šodien plānots veikt treniņu lidojumu, cilvēka meklēšana atklātā ūdens tilpnē, tad laikapstākļi ļauj veikt mūsu lidojumu. Gaisa kuģis gatavs, uzpilda 800 litri, uzdevuma pietiekoši. Tātad šīs dienas uzdevums ir cilvēka meklēšana atklātā ūdens tilpnē, izmantojot tikai savu redzi, bez optiskām iekārtām, bez nekā. Tātad pa pamatu ņemsim upi Daugava, būs cietušais, uz ūdens būs laiva. Mūsu uzdevums aizlidot uz imitēto meklēšanas rajonu, koordinātēm un veikt personas meklēšanu. Persona dos pa sevi zināt ar lāpas palīdzību. Līdz tādā veidā mēs arī redzēsim, kā dzīvē, dabā tiek atrasts cilvēks uz ūdens. Mums bija jāatrod cilvēks, kurš tur lāpu. Tā mēs noskaidrojam tajā sapulcē. Un es kā blondīna atkal, es iedomājos, lāpa. Nāk prātā kaut kāds lāču dienas gājiens ar lāpu, kur tu tur ir tā ielai to degšķinumu iekšā. Un tad mēs uzvilkām visus tos tērpus lidošanas un to vestīti. Un tu pajautāji, kas ir tajās kabatās? Viņš re, kur ir tā lāpa, Tāda maza, tāda kā pirotehnikas raķetīte. Tā kā signāla raķete. Jā, un es atkal saķēru galvu vēl, protams. Un pēc šīs sapulces mēs tātad devāmies uz lidaparātu, kur mums gaidīja tātad uzdevums. Mēs iekāpām lidaparātā. Pirms tam, protams, mēs nesām plostu. Nebija viņš viegls. Atkal. Tas bija 2 cilvēku darbs. Jā, tas bija noteikti 2 cilvēku darbs. Iekāpjot tajā lidmašīnā bija liels šoks, tik daudz, labi, es saprotu, tas ir nopietna lieta, vai ne, visādi mazi kloķīši, tur ir liela zināšana. Un tad es arī jautāju, kā var zināt, kas tad cilvēkam ir jādara. Un tad viņš arī teica, ka ir čeklista, kura pirms katra lidojuma tev jāaiziet cauri, jāatzīmē, tas ir. Mēs sēdējām uzreiz aiz pilotiem, mēs arī ļoti labi varējām redzēt, kā tas notiek. Mēs gluži neglābām viņu, bet ieraudzījām, ievērojām. Mums bija jānosaka, kurā pusē viņš ir. Un tad, kad mēs viņu ieraugām, tad mēs pasakām, jā, viņš ir labajā vai kreisajā pusē. Bet tā tikai lidošana, man liekas, vienreiz dzīvē. Tiešām tāds moments tev negadās bieži. Jā. Tas, ko man uzreiz bija secinājums, šis nav tā kā lidot ar Ryanair vai Air Baltica. Sajūta ir pilnīgi citādāks. Es teiktu, daudz vairāk visu var just, ka tu pacelies katrs tas iekritiens, tu jūti vēdrā, ka tu arī ar parasto lidmašīnu tu varbūt neveic tādus manevrus. Vienā brīdī man likās, ka mēs ar to spārnu esam 90 grādu attiecībā pret ūdens virsmu.
Es atceros to, ka tad, kad es uzzināju par to, ka mani ir izvēlējušies un man būs iespēja piedalīties šajā projektā, es noliku to klausulu, beidzās tas telefons un es vienkārši kliedzu no laimes. Tā tiešām bija, jo es zināju, ka šis būs kaut kāds milzīgs piedzīvojums un tāds, kurš noteikti līdz šim, es teiktu, lielākais piedzīvojums manā dzīvē. Man arī bija tāpat kā Dārtai, bija tāds, wow, ko es tagad parakstījos, kas notiks, un zināšanas par NATO un drošību. Nu, bija, man liekas, kā lielākai daļai sabiedrības, jā, viņi mūs sargā, bet kas īsti tur notiek, sīkākas zināšanas nebija nejausmas. Un pēc šīs pieredzes, tagad atskatoties uz to, viedoklis 100% mainījies. Man tas priekšstats par NBS un NATO un vispār šo te vidi kā tādu, man bija tāda sajūta, ka šie ir kaut kādi pārcilvēki, teiksim tā, tādi varbūt reizēm augsti, kaut kādā ziņā nežēlīgi, bet es saprotu to, ka viņi ir ļoti drosmīgi. Parasti cilvēki ļoti drosmīgi ar kaut kādu misijas apziņu. Man vismaz tāds iespējas ir palicis. Un arī vēl viena atziņa, kas man ienāca prātā, ir, ka nevis kāds cits veidos NATO un mūs te pasargās, bet arī, ka mēs esam daļa no tā NATO un mēs veidojam šo drošo vidi, ka mums arī pašiem ir jābūt aktīviem un būtu jābūt daļai no viena liela veseluma. Vai tu zināji, ka Latvija ir NATO dalībvalsts jau 18 gadus? NATO ir politiska un militāra alianse, kuras mērķis ir nodrošināt tās dalībvalstu brīvību un drošību ar politiskiem un militāriem līdzekļiem. NATO ir apņēmusies ievērot principu, ka uzbrukums vienai vai vairākām tās dalībvalstīm ir uzskatāms par uzbrukumu visām tās dalībvalstīm. NATO aliansi šobrīd veido 30 Eiropas un Ziemeļamerikas valstis, nodrošinot unikālu saikni starp šiem diviem kontinentiem. Alianse ir izveidota 1949. gada 4. aprīlī, bet Latvija NATO iestājās 2004. gada 29. martā. Dalība NATO ir viens no lielākajiem ārpolitiskajiem sasniegumiem kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Tā Latvija ir nesusi drošības garantijas un sniegusi ieguldījumu militāro spēju attīstībā. Šobrīd Baltijas valstīs un Polijā ir izvietota daudznacionāla kaujas grupa, ko Latvijā vada Kanāda. Kaujas grupu veido aptuveni 1700 karavīri no 10 NATO dalībvalstīm, kuri rotācijas kārtībā pilda dienas pienākumus Latvijā, piedaloties mācībās kopā ar NBS gan nacionālajās, gan starptautiskajās militārajās mācībās.